Nu re. Tā ir tā, šī tā ir tā pludmala, kur es visu bērnību uz to pusi sanāk. Tur ir centrs, tur bija parasti padomju laikā visi tie pūļi ar vilcieniem brauc. Mēs parasti uz to pusi, uz malu pusi gājām. Tas ir foršs laiks un cilvēku nav. Mēs esam principā Rīgā. Novembrī vai kad bija Kailsalas ilgstoši un jū, šita visa aizsalkās poguls. Un tā slidām varēja dragāt pa visu vienu. Hokejists. Jānis Krastiņš ir hokejists. Bet ļoti aizrautīgs hokejists, cik es no viņa paša esmu sapratis. Nē, tas man būtu varbūt viņam viens no pirmajiem jautājumiem, ko viņam uzdod. Kas tu, Jāni, kas tu gribētu būt, izņemot hokejists? Bet kas tu vēl varētu būt, vai gribētu būt bijis, vai gribētu būt ārpus šī notāra tēla un amata? Ja man būtu jāsēž kā juristam kaut kādā telpā un jāštancē kaut kādi tur papīri, dokumenti, līgumi, droši vien nošauties varētu. Nu, komunicēt, ja es forša saruna, nu, tas jau ir apusēji, tas vienā virzienā jau tas tāda, tad jau prokurori jāstrādā. Notāra darbs raksturo Jāni tikpat lielā mērā kā sports un sportošana. Abiem ir paredzēta nemainīga vieta viņa dienas kārtībā. Katru dienu Jānis kājām dodas no mājām līdz notāra birojam – 12 minūtes. Katru dienu pusdieno allaž vienā un tajā pašā Vecrīgas kafēnīcā, bet pulksten 5:00 cenšas aizvērtē sevis kabineta durvis. Pirmdienās un trešdienās vienmēr spēlē hokeju, ceturtdienās volejbolu. Turklāt sportošanu gandrīz nekad neizlēž, jo tas nozīmētu ne tikai apzakt sevi, bet arī iegāst komandas biedrus. Gaidu, ka tu man saprenēs kārtīgi spēlēt volejbolu. Kas tur ir kūs kaut kādā? Sporta studija divi. O, sporta studija divi. Ja sporta studija stāstītu par amatieru sportistiem, kas ir daudz sasnieguši savā profesijā, Jānis noteikti pretendētu uz vietu ēterā. 12 gadus viņš ir darbojies Latvijas zvērinātu notāru padomē, un 6 pēdējos ir bijis tās priekšsēdētājs. Notariāta vadītājam vajadzētu būt cilvēkam, kas labi pārzina civiltiesības, kas labi pārzina arī jautājums par valsts uzbūvi, tātad viņam ir jābūt kompetentam juristam, viņam ir jābūt labam menedžerim. Jāvada iestāde, samērā liela iestāde, un jābūt arī tādam menedžerim, kurš ir atvērts jaunajam. Un to mēs varam redzēt, piemēram, no mūsu pašreizējā notāru padomas vadītājas Krastiņkunga, kurš bija un joprojām ir atvērts tam, lai notāri ieviestu jaunākās modernās tehnoloģijas notāru darbā. Un to visa Latvijas sabiedrība ir novērtējusi. Well, Janis is a close friend of mine. He's a really great president. I think that Latvian colleagues owe him a lot. He's very pragmatic. He's very intelligent. He's very quick in understanding problems. And we have a very loyal cooperation. So if Janis says yes, you can always rely on him, then he will exactly do what he promised. Janis is very human, he is a very nice person, and he's apart from being a good lawyer. Tai, ką galvoja, tą sako, gyvena notariatu, ir aš nenusistebiu, kad jis yra metų notaras. Aš galvoju, kad jis jau buvo kažkada metų notaras ir buvo geriausias Latvijoje. Dabar sužinojau, kad tik tai jis 30-mečio proga tapo metų notaro, su tuo ir sveikinu. Jānis tiešām sācis strādāt notāru birojā pirms 30 gadiem, vēl būdams juridiskās fakultātes students, un simboliski, ka gada notāra titulu viņš iegūst savas notāra karjeras jubilējas reizē. 94. Laikam, kad es nopirku pirmo datoru, un tam mums nāca
no firmas vēl speciālists, kas mācīja, un reizē mēs ar Jānam divi mācījāmies reizi strādāt ar datoru. Tas bija tāds toreiz ļoti liels notikums. Ja. Un teikšu tā, Jānis iemācījās ātrāk nekā es. Tā kā, es saku, viņam ir viss potenciāls, lai būtu ļoti labs notārs. Plus tam šis te amats vēl ir jāmīl. Ja viņu strādā tikai naudas pēc, pieņemsim, kā tagad ir, ja? Es domāju, ka tad nekas neiznāk. Šogad Jānis saņēma Latvijas tieslietu sistēmas augstāko apbalvojumu – godzīmi. Un kolēģis zina teikt, ka pelnīt. Gudrs, ļoti mierīgs un patīkams cilvēks. Man ar viņu ir ļoti viegli tādā ziņā, kad es zinu, kad lai vai kas ir jārisina, to visu var atrisināt ļoti mierīgā un radošā darba atmosfērā, ka tur nebūs lieku emociju, tur nebūs kaut kādi pārspīlējumi. Katram ir savs viedoklis, viņa viedoklis varbūt nevienmēr ir tāds, kurš saskana pārējo viedokli, bet tas, man liekas, piedot to vērtību. Man liekas, ka Jānis ir viens no tiem notāriem, kuram ir notariāta vīzija, kurš redz uz priekšu to, kā notariātam ir jāvirzās, kā viņam ir jāizskatās nākotnē, un viņš to arī, būdams 6 gadus priekšsēdētājs, uz to ir strādājis un darbojies. Tas, kā man būtu jānoraksturo Jānis, es teiktu, ļoti liela personiskā brīvība. Viņš ir tiešām ļoti brīvs cilvēks. Personiskās brīvības meklējumi nav viegla lieta. Kā zināms, vēlmi pēc brīvības mēdz arī sodīt kā nepieņemamu uzvedību. Taču Jānim ir palēmējies ar skolotājiem. 5., 6., 7. klasa ir īpaši kaitīgi, kā zināms. Jānis izcēlās ar lielu enerģiju pat pārējo vienaudžu vidū, ja, kur arī nekādi nebūtu nosaucumi par lēngaitas. Ja. Un brīžiem bija tāds iespējas, ka viņu tagad vajadzētu pieslēgt pie kaut kāda tīkla un varētu mierīgi ražot elektrību, ja ne skolēt ar klasē, jo točinu pietikt. Piemēram, ja kaut kas notika, ne briesmīgs, bet teiksim, kaut kāds puķu pocis tika nogāzis no palodzes vai kaut kāds stikls durvīm kaut kur pēkšņi izskrit, tad bija jautājums, kur atrodas skrastiņš. Ja tuvāk par 10 metriem, tad principā ar viņu var sākt. Ja, tā varbūtība, ka viņš būs, nav obligāti, ka viņš tieši to būs darījis, bet viņš būs iesaistīts šajā pasākumā, bija visai augsta. Pirmo reizi mēs bez vecākiem 14 gados aizbraucām uz kalniem, kas tagad to tā būtu grūti iedomāties, kad to var izdarīt vai kāds atļauti tev vispār. Vai ne? Pirmā lieta, kas man reiz tā, ko es vizualizēju, kas man nāk prātā, ir, es viņu redzu Gruzijā uz kalnu, Guduri, ar Nivea krēmu, ka viņš smērē nosauļotos vaigus un gatavojās tālāk braukt lejā pa nogāzi. Grūtās trases Jānim patīk nevien kalnos, bet arī izzinot lietu kārtību. Attīstīts prāts, lai gan pats par sevi ir ierobežots, tomēr ir vajadzīgs kā spēja, kas mūs var novest līdz patiesas izpratnes slieksnim. Tā viņš citē no savas šī brīža aktuālās lasāmvielas. Man 200 lapspuses izlasīs. Tā iešana jau ir tā katra darbs ar sevi. Tur vienā brīdī pļāpes beidzās, ja, un višķi grūtāk paliek. Un tad arī neviens otru tur vienkārši tāpat ar blakus būšanu arī uzmundrina.